Re, viss ēters ir te! Šajās dienās seniori, kuri sasnieguši 80 gadu vecumu, sāk saņemt īziņas, kas aicina doties uz sezonālo poti pret Covidu. Ārsti atgādina, ka pat, ja pats vīruss vairs nav tik smags kā agrāk, tieši blakus saslimšanas var būt tās, kas vīrusa dēļ sāsinās. Un to gaita nav paredzama. To apliecina arī pētījums par mirušajiem. Vidēji katram cilvēkam gados, kas mira pēc inficēšanās, bija no 5 līdz 12 dažādām blakus saslimšanām. Turpināja Kīnze. Neviens no mūsu aptaujātajiem senioriem īziņu ar aicinājumu vakcinēties vēl nav saņēmis. Un jāteic, ka arī gatavs vakcinēties pret Covidu nu jau sezonāli ir tikai katrs otrais. Niet. Es kaut kā biežīt testēlis. Nē, cik tad man atlicis dzīvot? 82 gadi, jau 83. Negribu vairs. Knapi paietvaru. Biju kapos, cik tur cilvēku. Šausmas pie dēla gāju. Šitas seniors nav ar mīru. Es ļoti rūpējos par savu veselību un man pašai savs viedoklis. Bet man netraucē citu viedokļi. Mēs obligāti. Tās firmās un tad bija balstu vakcīna, bet tagad it kā uzaicinās. Iesiet. Iesiet obligāti, iesim. Veseli gribam būt ilgāk. Dūks neplīst. Es laikam vairāk nepotiešos, jo tāpēc, kad pēc tā visādas blaknes parādās, un tad ir smaga diezgan. Ir maniem bijušiem kolēģiem arī manā vecumā ir grūti. Noteikti vakcinēšos pat, ja man ir visas trīs. Pati nesen kā izslimoju vēl Covid ar visām trim vakcīnām, ja? Tā kā noteikti, jo ļoti daudz slimojas, bērni slimnīcās strādāja, ja? Bērni ļoti daudz slim ir. Tā kā, nezinām, es pat personīgi transportā braucu ar masku. Man tas netraucē. Ideju par senioru apziņošanu atbalsta arī Rīgas Austrumu slimnīcas galvenā infektoloģe. Starp viņiem ir visvairāk mirušo, kuri varētu būt nenomiruši. Tas pilnīgi skaidrs ir. Vīksne skaidro, ka senioriem visbīstamākās ir tieši daudzās blakus saslimšanas, par kurām daļa pat nenojauš vai saista izmaiņas ar vecumu, nevis slimību. Jo vecāks cilvēks, jo imūnā sistēma ir izmainītāka. Tas ir skaidrs. Parasti vecāku gadagājumu cilvēkiem ir daudz hroniskas slimības piedevām, nevienmēr paši cilvēki to apzinās, jo cilvēkiem šķiet tā, tas man ir saistīts ar vecumu, tad tā nav slimība, bet tā jau nav, tāpēc, ka kaut kāda slimība rada to priekšstatu par vecumu. Un es varu pateikt, ka mums Austrum slimnīcā, kur mēs ļoti analizējām mirušos pacientus, starp mirušajiem lielākā daļa bija ar 5, 6 līdz pat 12 blakus dažādām slimībām, no kurām daļu mēs konstatējām tikai mūsu slimnīcā. Piemēram, cilvēks nezināja, ka viņam ir cukurdiabets, cilvēks nesaprata, ka viņam ir neiroloģiskas izmaiņas, cilvēks nesaprata, ka viņam ir funkcionālas izmaiņas. Un beigās izrādījās, ka viņš ir nomiris no Covid, bet patiesībā viņš ir nomiris nolaidības dēļ. Atgādināšu, ka sezonālo poti pret Covid var saņemt pie sava ģimenes ārsta vai kādā no vakcinācijas kabinetiem, un tā ir bez maksas. Aiki Inzēns, Kupč, Latvijas televīzija.